Andrijs Niedra Līduma dūmos. Romāns Pagātnes liecinieks. Lasa Aleksandrs Kūlainis. Sestā nodaļa. Tik jautra dzīve Raudupenu zirgupēs sen nebija redzēt kā šai vasarā. Pat zinamām rīkojas dažreiz līdz 100 strādnieku un līdz 50 zirgu. Strādnieki sanāca no malu malām, bet no zirgiem kā arī 30 piederēja pašam Strautmalim. Upes krastiem lauza kaļķekmeņa plieņus un vilka vai no ar plostiem, vai ar ratiem pa dēļu sliedēm uz tām vietām, kur bija nodomāts celt papīra fabrikas ēkas. Tur atkal strādāja mūrnieki un koka darba strādnieki, gan celdami mūras no plieņiem, gan taisīdami sijas, pāris, durju un logu kokus un daudz citādas lietas. Pa dienu viss muģēja un kustēja, steidzās un kliedza, zirgi zviedza, pātagas plīkšķēja, meistari rīkoja. Bet vakaros zirnavu krodziņu plēsa vai pušu, lai pietik pie stoikas, kur rodznieks ar savu sievu un kādu ratnieci vaigas sviedros pūlījās izpildīt savu viesu pieprasījumus. Turpretī svētdienās, kad viss šis strādnieku un dzērāja bars izklīda pa drauzi, pa citiem krogiem, tad paši raudupieši un zirgupieši lasījās tikai pie malas. Bet, ja gadījās kaimiņos kāds izriekojums pie labas bufetes, tad fabrikas zeļi, kā viņi paši sevi sauca, uzskatīja par goda lietu neatstāt nevienas pudeles neizdzertas un nevienas glāzes nesadauzītas. Vai mūsu inženieriem nauras trūks, viņi tad lielījās, ja krodznieks sāka bārties, nopirks viņš tev pašu ar visām tavām saskāpušajām siļķēm un iztaisīs par papīru. Bet viņš šo trakumu pārspēja raudupiešu zaļumu svētku mūžas parkā. Tādas dzeršanas un tādas kliekšanas neatminējās dzirdējuši pat visvecākie cilvēki. Kauna lieta, ja visi zaļumnieki šonakt neietu rāp uz māju, lielījās peļņas vīri no fabrikas un dzirdīja katru, kas vēl varēja dzert. Kauna lieta, ja kunga mucas netiek tukšas, skubināja Zandena Vagaris ar saviem palīgiem, kurš bija nostādīts pie vairākām alus mucām, lai izdalītu Zandena dāvanas dziedātājiem un saviem ļaudīm. Sen jau bija izjukusi visa svētku programma, sen jau vaļājās dziedātāji kopā ar svētku viesiem, pa parka skaisto zālīti un bļaustījās, tur es dzēru, tur man tika. Muzikanti pūta gandrīz katrs savu dansi, bet dejotāji neatminējās, kad viņi pēdējo reizi laiduši tik slaidu soli kā šovakar. Pa divas gluži vecas vecenes bija ietaisījušās vienā stūrī ar kādiem trim Nikolaja zaldātiem, un rādīja, kā jādanco krusta dances. Bet laiku no laika viss šis trakais pūlis atspīdēja zaļā, zilā, dzeltenā, sarkanā gaismā, un raķetes švirkstēdamas līda gaisā un ar blaužgoņu bārstīja spožas graudas visādās krāsās. Cer kokiem raibojās garās virtenēs papīra lukturīši dega kūpošas lāpas, rīvē šāvien, sieviešu ķērkšanas un vīriešu urjau pavadīti, dzer, ko galvu nokaristu vaidi, vai tad rubļi tevi pelnīja, lai tie zūd kā pavasara dubļi, vai tad citus nopelnīt ir grūti, dziedāja vienā stūrī, nu jau 10. reizi. Otrā stūrī, kad skaļa balss turēja runu, ņemdam par pamatu, nu sveiki, brāļi, ka še kopā esam. Beidzot Zandens lika muzikantiem, lai pūšo tūdaliņu tagadiņu pastelnīga dansos, paņēma aiz rokas pagasta vecākā aboltiņa meitu, raudupiešu vislabāko dziedātāju un dejotāju, uzaicināja visus, kas pāri par 5 gadiem vēl apakš 89. lai stājoties rindā un milzīgā virtnē iesāka locīties pa parkas starp kokiem, pa celiņiem, pār laukumiem, caur greznuma krūmiem, pār puķu dobēm, apkārt kunga dzīvojamai mājai atkal atpakaļ uz parku. Nevienādi raustījās raguskaņas, muzikantiem pa priekšu strēpaļojot, un visai nebeidzamai pāru rindai dziesmas vārdus trakā nesaskaņā līdz dziedot. Un kad vēl Zandenas ieveda pastelniekus parka vistumšākajā stūrī, izvēcīgi sarežģi un sajaudzi gājai kārtība tā, ka beidzot vairs neviens neatiedz, kurp viņu vedu, kurp stumbi, tad dziesma pārgāja skaļos smieklos un gaulēs, līdz beidzot savu troksni, spiedza kāda griezīga balss. Mūsu dzimtkungs, lai dzīvo augstu, urā, citi kliedza,
līdzi vienu reizi, otru reizi, līdz Urjavas sagāja vienā laidā. Tad viss tāpa kluss, gaidot Zandena atbildi, kura šādos brīžos pa laikam mēdz nobeigties ar vēl pāra mucu uzstādīšanu. Bet kā par brīnumu šoreiz Zandens neatbildē, viņš bija nozudis. Pamazītēm izdis raibie papīra lukturīši, dzērāja nedabiskās balsas, izdaļījās pa parku, zaļumnieks sāk jau klīst māju. Te uzreiz izplatījās, ka vēja spārniem ziņa, muzikantiem esot jāiet uz vecajām rījām. Tur kungs licis ir uzstādīt alus mucas, citi teica piecas, cits runāja pat par visām astoņām. Brizdu brazdām vēlīnie viesi drāzās muzikantiem pakaļ. Tālu atbalsojās viņa troksnes pa iztraucēto nakti. Arī tie dzērāji, kas šur tur bija izmeklējuši sev mierīgi adus svietiņu parka biezumos, sāka līst, sprauslodam un paši ar sevi runādami laukā no rasas, pilniem krūmiem un strēpoļojot uz vārtu pusi. Trīs nedzērāja mežs sarga laterņiem rokā vēl apstaigāja visu parku, pamodināja pārāk nogurušos un izbīdīja tos pa vārtiem, aizslēdz tad visas dārza izējas un devās projām. Vai kungam naudas trūkst, viņi norunāja redzēdami milzīgo postu, kas iezīmēja pastelnieku pēdas. Mākoņi pamazītēm aizvilkās un pilns mēnesis mierīgi nolūkojās uz samīto rožu gaišiem un krēslā zūdošajiem sarkanajiem ziediem. No vecajām rījām tik maz vien bija dzirdams zērāja troksnes, un izdzisušo lukturīšu raibās virtenes tikko manami šūpojās nakts vēsumā. Kunga dzīvojumā ēka bija kā izmirusi, leis stāvā logu durtņas bija ciet, un augšas stāvas stiklos mierīgi zalgoja zilganbaltie mēnesi stāri. Bet, kad krūmu vēsmā lēni kustējās, tik manami bīdīdams savēnu gar baltiem mūriem uz vienu un otru pusi, tad likās, ka mirīga māja elpojot saldās naudā. Nedzirdami tojās kāds cilvēks durvīm, kas no paša kunga telpām veda dārzā. Kakliņš bija aptinis ar tumšu lakatu un ievilcis tais sēgan līdz acīm, kuras tikko bija manāmas zem platmalas ēnas. Starp durvīm un parka krūmiem bija smiltīm nokaisīts laukumiņš soļu 20 plats. Līdz tam aizvilkās vēlais viesis un ilgi un uzmanīgi noskatījās uz visiem logiem. Bet vai no loga durtņas bija rūpīgi taisīts, vai arī iekšā viss bija tukšs, vienalga nekur nevar ieraudzīt neviena gaismas stariņa, kas spīdētu uz āru. Cilvēks brītiņi pārdomāja, apskatījās uzmanīgi uz visām pusēm, pa cēnā stāvēdams, un taisījās iet laukiņam pāri, bet gaišā mēnesnīca to laikam baidīja. Viņš pacēl acis uz augšu, it kā mākoņu pie debesīm meklēdams, neatrada to vairs un atvilkās krūmos atpakaļ. Tur viņš nolūkojās sev vietu netālu no celiņa, kas veda no kunga durvīm caur parku līdz mežam parku otrā galā. Aiz krūmiem viņš tur aplikās tā, ka varēja pārskatīt gan celiņa gabalu, gan arī kunga nama durvis. Viegli drebuļi to purināja vainu no augstuma vai uzbudinājuma, viena alga viņa soviem klavot murmināja to, kas šinī pusē liktenis. Kaut kur nevisai tāda gaila sasīt trīs reizes spānus un dziedāja savu paņēmienu. Sēdētais satrūkās, ka no snaudien. Krūmi pakustējās, un augsta rasa tam nobir uz rokām. Viss atkal tapa klusu. Tikai aiz kungu durvīm iekraukšķējās atslēga. Durvis apdomīgi tika pavērtas, un pa šķirbu izspiedās lampas gaismu, bet tikai uz mazu brītiņu. Tad arī tā izdisa, un durvis vērās arvien tālāk, līdz tajās parādījās Zandenas sejas. Pagājušā kuplā bārzda, skaidri bija nošķirem no durvju tumšās krāsas. Uzmanīgi nolūkojies uz visu apkārtni un brītiņu paklausījies, Zandenas atvēra durvis pavisam un pats nostājās uz sliekšņa, mednieku uzvalkā garos zābakos divus stobreni pār pleciem. Nāc, viņš tā teica uz kādu istabā, braukšana pa mežu iet gausi, un priekš saules taču tu gribēsi būt pie mājas. Viņš nogadīja brītiņu, bet neviens neatbildēja. Tad viņš pagriezās atpakaļ un izveda pēc pārāds mirkļiem sievieti, kas kā bez paša gribas atbalstījās uz viņa pleca. Jauno sauguma ar vienu roku pieturēdams, viņš aizslēda rotu ar durvis un tad pacēla uz augšu viņas nokārto galvu.
Raugies man acīs, sirsniņi, viņš laipni teica. Jauno nopanāja galvu un lūkojas seju atkal griezt uz leju, zanens tu neļāva. Visu dzīvi mums vēl priekšā, viņš teica, vai pagātnes atmiņu, lai to sarūktina. Jauno vēl arvien neatbildēja, lēnu viņa pacēla, savīsīto mutautiņu acīm, bet asaras nenoslaucīsi, nolaida roku atkal slābeni gar sāniem. Sirsniņ, cik brīnišķīga nakt, Sandenas atkal runā, jauno vēl tāpat pie krūtīm turēdams. Vai zini, izmeklēsim mēs sev divas zvaigznes, labi tuvu vienu pie otras, un neviens nezinās, ka tās mūsu zvaigznes neraud, mīļāt ar asarām, zvaigznes grūti saredzamas. Vai zini šitā, saliksim galvas līdzās, aiztaisīsim acis un pagriezīsim sejus uz debesī. Kuru zvaigzni mēs, acis atrot, katrs pirmo ievērosim, tā būs mūsu zvaigzne. Lūk šitā, lūk šitā, un viņš mēģināja pieglaust tās galviņu pie sava, kā rīts vēsā vaiga. Tas viss neko nepalīdz, jauno runājuši ņukstēšanai, lēnā nogurumā pārijot. Sagad, kādēļ jūs man labāk neno, kādēļ jums vajadzēja to darīt, kādēļ man vajadzēja piedzīvot šo nakti? Tādēļ, lai tu viņas nekad vairs neaizmirstu, Zandens atbildēja lūpas uz viņas pieres piedams, un tādēļ, lai arī es viņas nekad neaizmirstu, tu taču manis neaizmirsīs, sirsniņu, vai jā? Kā es to varētu, kaut es to varētu, Zandens brītiņi klusēja, no kā tu baidies? Es jau tagad nezinu, kā drīkstēšu skatīties citiem cilvēkiem acīs, jaunā atbildēja. Varbūt tiem dzērājiem, kas tur šonakt vaļājās pa manām rozēm, Zandens viegli smīrēdams vaicāja, arī tiem viņa teica. Zandens nostādīja jauno pa gabliņo sevis, uzlika abas rokas taisa pleciem. Anna, viņš teica savādā svinīgā balsī, jauno pacēla pārsteigt acis. Anna, viņš atkārtoja, vai tev nav diezgan spēka iet pašai savu ceļu? Mīķi šo dzērāja domas un vārdas pa kājām. Mēs taču zinām, kas mēs viens otram esam, vai ar to tev nepietiek? Tas viss neko nepalīdz, jauno mierīgi atbildēja viņa roku lēni glāstīdama. Es jau nesūdzos par pagātni. Arī jums es nekā nepārmetu, pati biju kā norēbusi. Bet tagad es lietas redzu skaidri. Es skaidri zinu, ka es šonakt miršu. Iesim, sirsniņ, Zandens teica, viņa lavo rokas priekš vildams. Rīta jaukums izklīdinās rūmās domas, un es dzirdu, zirgs arī jau mīdās pie staļa. Es tevi izlaidīšu pa parka vārtiem un pats iešu pie zirga. To ozolu tu zinais parka? Tur mani gaidi. Lēnām viņi soļoja pār smilšēno laukumiņu. Pagaidiet, viņa uzreiz iesausās atlaid viņa labo roku un pārgāja uz kreiso pusi. Tur viņa laukumiņa manā pieliecās un noplūca kādu baltu rozes pumpuriņu, kuru pastelnieku drūzma gan bija noliekusi mitrajā dārza zemē, bet nesamīdījusi. To viņa piesprauda Zandenam pie svārkiem kreisajā pusē. Lūdzu, paturiet to no manis par piemiņu, viņa klusu teica. Tāds lūk man sliktenis. Kamēr jaunā Zandenam sprauda pumpuru, pēdējais taustījās pa kabatām. Annai beidzamās vārdus runājot, viņš izvilka kabatas mazu kārbiņu un taisīto. Un šito lūdzu paturinu manis par piemiņu, viņš teica, tā zelta sprādzi ap roku līdams. Bet tici, ka šis tevis dāvātais ziediņš man alāks būs visdārgākā manta, arī kad viņš sen jau būs sakaltis. Viņa soļoja tāpat uz priekšu, Zanens pa labo, nāboltiņu Annu pa kreiso pusi. Man tomēr negribētu šo sprādzi paturēt pie sevis, un domīgi runāja mazo ķēdīti atāķēdama. Esiet tik labi, paturiet viņu vēl kādu laiciņu. Māte saprastu visu, ja tā pamanītu to pie manis. Iemetiet viņu man kapā ar smilšu saujām ar vainadziņu. Anna, kas tā par balodu, Zandenes viņu laipnā balsī norāju. Es tiešām paglabāšu to rokas sprādzi, bet tikai līdz tam brītiņam, kad atkal tiksimies. Vai tu mani gaidīsi rītvakar tur jūsu ganību galā, kur tās divas nevienādās eglis mežmalā? Kā tu redzi, es ļoti labi jau pazīstu. Viņiem gluži līdzās sprāga šāviens. Anna satrūkās un atlēda Zandena roku.
Bet Zandens ar kaķu vērklību metās krūmus uz to pusi, kur nozibēja šāvienu uguns, un jau nākošā smirkļa bija noķēris aiz apaklis cilvēks, kas gluži apmuls sēdēja krūmos vecu pistoli rebošā rokā. Ar spēcīgu grādienu Zandens viņam izgriez ierocis no rokas un piecēla pašu šāvējas apaklis kājās. Bārpiņš, Zandens teica cilvēku bāļās sejā ieskaties. Tā jau domāja, bet tas taču pret mūsu norunu. Vārpiņā muti bija palikusi pusvir un acis, kā mēnesis sēdīgs, redzījās kaut kur Zandenam garam, kājas jam gājas trēpuliski, kad Zandens to vilka no krūmiem ārā. Aprunāsimies, druska jaunais cilvēks, viņš klusu teica, bet vispirms noiesim tālāk, kur mūs nevar redzēt. Tavu vecā pistola klau uzmodinājis suņus. Suņi tiešām rēja un žvadzināja vairs kaut kurās dzīvojumās ēkas. Tikai tagad vēl Zandens pamanīja, ka Annas vairs nav uz ceļiņa, bet viņas lielais, villainais lakas bija nokritis turpat. Pēc tā liekdamies, Zandens piepirš paliecās sāņas, uz smiltīm viņš bija pamanījis asinis. Ar ko tev tā pistola bija lādēta, viņš jautāja Vārpiņam, bet tas nesaprat atbildēt. Tad Zandens ātri aplēda acis apkārt un rāva Vārpiņu uz priekšu, starp kokiem bija manāmas gaišas drēbes. Jā, tā viņa bija abām rokām apķērusies ap liepu, tur stāvēja āboltiņa Anna no kārtu galvu. Vai tas ievainot, Zandens steidzīgi čukstēja viņas rokas atvedams. Miegs nāk jauno atbildiem taisās saļim tur pa zem koka. Zandens viņu saturēja. Vai piņemtu viņai spleciem, nesīsim tur uz dārza namiņu, lēnām tur puķu dobe tā, vairāk pa kreisi. Kā mašīna paklausīja Vārpiņu Zandena pavēlē. Dārza namiņā bija daži krēsli un galds. Uz vienu krēslu viņa nolaida Annu, bet viņa vairs nevarēja bez turēšanas sēdēt. Tad Zandens ātri noklājas grīdas viņas pašas lielo lakatu un viegli nolaida ievainotos tā, izvilka savu mednieku pudeli un iepilnāja viņai dažas pilienas mutē. Viņa tos norīka pa miegam, bet tad atvēra acis. Ilgi tās raudzījās, it kā nesaprazdams uz satriekto Vārpiņu, kuras sejas austošā rīta blāzma izskatījās vairāk pēc miroņa nekā pēc dzīva. Tad pārlaidās tāds, kā viegls smaids par Annas lūpām. Viņa čukstēja, es zinu, es visu zinu, tu solies mani glābt. Paldies, Jāni, es visu zinu, aproces, nav vairs. Acis aizvērās un lūpas saknībās, nostājās dvašot. Zandens noliecās pie viņas, pielika ausis pie jaunās krūtīm un klausījās ilgi. Bet viņš piecēlās un nostājās Vārpiņam priekšā tā, ka pilnīgi varēja ieskatīties tās sejā. Tu esi slepkav, Zandens mirīgi teica. Vārpiņš sarāvās, ka no čūskas dzēlumu un atbalstījās abām rokām uz galda. Zandens nogadīja brītiņu, vēl vienmēr uz viņu raudīdamies. Tu esi slepkav, viņš tad kā to, nesesmu tava darba vienīgais liecinieks, vai tu to saproti? Saprotu, Vārpiņš mehāniski teica. Es vēl nezinu, vai tev šāviena sprāga netīšām vai tīšām, Zandens turpināja viņu tāpat uzskatītams. Vai tu to saproti? Saprotu, Vārpiņš atkārtoja. Man būs jānodot pirmā vienīgā liecība, Zandens atkal runāja. Un no tās atkarāsies tavs liktenis. Tīša slepkavība tiek sodīta ar notiesāšanu uz spaidu darbiem. Vai tu to zini? Zinu. Šās jaunos tas vairs neuzmodinās. Bet tev tad ir zudis viss mūžs. Jaunekļi gados tu jau to zaudē. Apdomā to Vārpiņu, un tad atbildi man, vai šāviena sprāga tīšām vai netīšām? Tīšām Vārpiņš stenē noaizklāja sej abām rokām. Zandenam savilkās starp uzacīm divas grumbas. Tu jau biji gluži apmuls, viņš tāpēc rītiņi runāja. Uz kuru vietu tu mērīji viņai? Nezinu. Vai tu jau pavisam tik mērījis? Nezinu. Tādēļ, varbūt tu gribēji, lai lode mani ķertu? Varbūt. Tad tomēr iznāk, ka tu aiz pārstīšanās esi tapis par viņas slepkavu. To es saprotu gluži labi, ka tu uz mani neturēji laba prāta. Un tas arī tiesnesim būtu gluži saprotams. Man uzbraukot tev ir misējies, vai jā? Jā, Vārpiņš savus rīkli atbildēja. Slepkavības mēģinājums, Zandens domīgi runāja, redz, uz kurieni tevi novedis tavs neprāts, un cik briesmīgs sots ir tev par to ķēris. Es zinu, tu viņu mīlēji.
tu viņu mīli arī tagad vēl. Tu dod savu dzīvību, ja varētu viņu uzmodināt no miroņiem. Jā, savu dzīvību, vārtiņš piepirs iesaucās un nokrīt pie Annas zemē. Savu dzīvību, savu dvēseli, viņš vaimanāja skūpstiem, aplādams viņas asiņenās rokas, balos vaigu, saknieptās lūpas. Galvas lakatiņš bija viņai sagriezies nepareizi. Grevošiem pirkstiem to sakādodams, viņš vienmēr atkārtoja savu dzīvību. Rīta blāzma plauka arvien lielāka, kā spoļa sāc vējoklis, tauga, aiz asī norobežotā tumšā meža. Uz rīta pusī dārza namiņam nebija sienas. Nekavēta plūda sārtā vēl ar krēslu, maisītā gaisma caur retiem parku kokiem uz namiņa grīdu, tumšos asins laukumus sārtodama. Zandenes stāvēja rokas uz krūtīm sakrustojas un drūmi raudzījās uz izmisumu skatu savā priekšā. Celies, viņš beidot pavēlēja. Vārpiņš piecēlās. Esmu pilnīgi pārliecināts, ka viņai tu negribēji trāpīt, viņš runāja, un par tavu ļauno nodomu pret mani tu esi jau pārāk grūti sodīts. Vai es vēl prasītu arī no tavas puses sodi par to tev? Viņas tas neatsauktu, un manā sirdī dusmu nav. Kā bērns tu rīkojies savā bērna prātā? Vai lai bērna noziegumu ņemam par pilnu? Lūk, kā tagad pat tev raustās lūpas, kā bērnam pēc nedarba. Es tev piedodu, vārpiņ, uz mani tu gribēsi šaut, vai saproti? Saprotu. Bet nestāsti par to nevienam, un viņa mira no nelaimes gadījuma. Netīšā un tev sprāga pistole, ne pēc tavas gribas, saproti? Saprotu. Tātad manu vārdu to redzstāt neminētu. Es tev piedodu tavu noziegumu pret mani. Bet pret viņu tu negribēji noziegties. Tā atzīsties arī policijai. Tu runājies ar viņu te pa dārza namiņu. Draudzīgi jūs runājaties, vai saproti? Cilājā tavu pistolu, ar kuru tu šaudīji šonakt pie uguņošanas, bet uz mani iedams baidījies no ciemu puišiem un aizlādēji to ar lodi. Draudzīgi jūs runājaties dārza namiņā, kad piepirs pistolu gāja vaļā, vai saproti? Vārtiņš neatbildēja nevārda. Diezgan ir no vienas dzīvības, kas gājusi bojā tavas neprātības dēļ, Zadens runāja. Kādēļ postī tad vēl otra mūžu? Ievēro, es nezinu no viss šā notikuma itnekā. To es tev apsolos. Man žēl tev gandrīz tikpat daudz kā viņas. Un noeji taisnos policiju un uzdod šo nelaimes gadījumu, vai saproti? Saprotu, vārdiņš atbildēja, kā par kaut ko citu domādams. Tur pie vārtiem par parka sētu viegli var pārkāpt, Zanens teica, un izbīdīja viņu no dārza namiņa, un tad taisni pa meža ceļu uz apriņu policijas priekšnieku palīgu. Vari viņam teikt, ka gāja pa lielceļu, daļa nonāca tik vēl, bet nu pasteidzies, pak dod man savu lakatiņu. Vārpiņš to iedeva, Zanens parka lakatiņu pār Mironis seju, pavadīja tad vārpiņu maz gabaliņu, noskatījās, kā viņš pārkāp par parka sētu. Tad viņš atgriezās uz dārza namiņu, nometās pie muršās sejos un atsedza lakatiņu. Pastelnieks gāja pār rozēm, viņš murvināja. Viskaistāko ziediņu samina. Viņš noliecās par viņas balo pieri un to lēni noskūpstīja. Varbūt tā ir labāk, Zandens murvināja. Varbūt visiem tā ir labāk. Saulīte, lec, mana dārgā mums jāšķiras. Viņš atkal apklāja taisu seju. Piecelti viņš pamanīja Annas doto rožu pumpuru, kas bija nolūdus no kātiņa pie viņas krūtīm un iekrits sasinīs. Rūpīgi viņš to pacēla un izgāja. Par brītiņu viņš vēlreiz atgriezās uz dārza namiņa un nolika tai uz grīdas vārdiņa pistoli un prapi, ar kuru tā bija tikusi lādēta. Tad viņš sāk lēnām doties uz māju, rūpīgi iznīcinādams katru zīmīti parkā, kas varētu atgādināt to, ka viņa Annu nesuši uz dārza namiņu. Saulīte pašlaik uzlieca, tādēļ viņu vērīgam acīm nenācās grūti izšķirt, kas nāk uz pastalnieka rēķina un kas aizrādīt uz viņu šārīta šausmīgo gājienu. Pie durvīm nonācis viņš vēl sauca, ej, gribēdam zināt, vai netiešām tomēr nav kāds cilvēks, kur bijis parkā, bet neviens neatsaucās.
Tad viņš jau pastaigāja tuvāku apkārtni, kaut gan zināja, ka jau no laika gala par to visādi bija gādās, lai neviena ziņkārīga acis nedabūtu novērot Zandena nama pakaļdurju noslēpumu. Bet Parks bija kā izmiris, apmierinājies par drošību no šās puses, viņš aslēdza durvis un aizslēdza tās no iekšas, tad viņš rūpīgi noslēpa savu mednieku uzvalku un likās gulēt. Viņa pamodināja tikai ap 11:00, bija atbrauc apriņu policijas priekšnieka palīgs. Man jūs jāpasaka, ka nepatīkama vēsts, šis jaunais uzvainies kungs runāja. Jūsu parkāršu nakt notikusi slepkavība. Slepkavība, Zandens izbrinies jautāja. Jūs varbūt domājat nelaimes gadījumu. Slepkavas mūsu pusē nav atronami. Nē, fon Zandena kungs vīrietnis atkārtoja taisni slepkavība. Tā slepko pats sazinās, kaut gan es viņā uztrauktību ievērodams, divas reizes tam izskaidroju starpības starp tīšu slepkavību un netīšu nunāvēšanu. Viņš pats uzdevās, Zandens jautāja cigāru aizdedinājums. Jā, šorīt jau pāgri. Kādu iemeslu viņš minēja savam darbam, Zandens jautāja. Uz to viņš lietās atbildēt, lai sodot šo kā apzinīgu slepkavu. Varbūt prātājūts vai šeienietis. Uzdevās par Jāni Vārpiņu, gluži normāls viņš nevar būt. Policijas ierēģņu kuķieris kā nekā bija uzķēris šorīt vārdu slepkavība, un to ļoti nozīmīgu noslēpumu pilnu seju uzticēja muļš ļaudīm, kas pamazam sāk pulcēties staļa priekšā. Visu seju bija uztraukti, nemierīga vaicājuma pilni, kur notikusi slepkavība, kas mīris, kas vainīgs. Tā neviens nezināja, bet vairums bija taisa domās, ka dzirnav ļaudis būšot dzērumā sākuši kauties un izdarījuši šo nedarbu. Viņi jau kā vilki negriež otram ceļu ne par pēdas platumu, pavārs prātoja, sanākuši te no malu malām, vai nu lāga cilvēks ies uz svešām vietām darbu meklēt. Pa durvim iznāca pats kungs ar policijas ierēdni. Viņiem piebiedrojās pēdējā raksveds un uraģņiks, kas drīzumā bija paziņots līdz ar pagastu vecāku āboltiņu. Vecākais bija atnācis bez aicināšanas, redzēdamies par savu meitu, kas pagājušajā nakti nebija pārnākusi. Viņi gan vakar teicās, šī varbūt pārgulēšot pie savas draudzenes, muižas dārznieces, bet tomēr arī tad viņai vajadzēja būt jau brokast laiku mājā, kā jau darba laikā. Pasauc arī pagastu vecāko līdus parku. Zandens aizsūtīja vēl cilvēku pēc ārsta un atveda policijas ierēdni ar visiem pavadoņiem pa lieliem vārtiem parkā. Vai ir kāds dārznieka namiņš, ierēdnis vaicāja? Dārznieka namiņa nav, bet gan ir dārza namiņa, Zandens atbildēja. Lūdzu, iesim turp. Zandens viņas aizved uz dārza namiņa. Ierēdnis pavīriši apskatīja namiņa apkārt un tad vaicāja, vai te daudz topot staigāts. Citādi diezgan maz, Zanens atbildēja, bet pagājušo nakti šie parkā bija lieli zaļumsvētki. Tā jau Anna, kāda satriekta balss iesaucās viņam aiz muguras. Zanens ar ierēdni atskatījās. Vecais āboltiņš kā neprātā bija nosēties zemē uz grantēta lauku viņa namiņa priekšā, un stīvi raudzījās uz gulētāju, kuras drēbes pa daļai bija redzamas gar meža vīnogāju stīgām. Padodēt viņam krēslu, Zanens teica uz uraģniku. Ap namiņa apkārtne sāk drūzmēties ziņkarīgi muļš ļaudis. Palaizamies uz to, ka ienākšana parkā netika sevišķi noliekta. Zandens to redzēja, bet izcinikā. Ierēdnis turpretī pūlies tikai ar to, protokolā uzņemt, kādā kārtība atrast dārza namiņš un pati nelaiķi. Slepkava jau bija atzinies, tādēļ te likās vairs tikai izpildīt likuma formālos priekšrakstus. Cīņas zīmju nav, viņš sauc priekšā savam raksvedim, kas nosērās pie galda dārza namiņā un steidzīgi sāka rakstīt. Nonāvētā, cik noprotams, slepkavības brīdī sērēs uz krēsla, pie kura nomanamas asiņu zīmes, bet tad nolaist uz grīdas, uz kārtīgi paklāta lakata. Šāvējs stāvējs pāri soļi no viņas, jo drēbes uz krūtīm nav apkvēpušas no dūmiem. Dārza namiņā atrast viena pistola un papīra prapis, taisīts no lapas, kas cik nomanāms, izplēsta, uraģņika viņš griezās pie tā. Vai jūs varbūt varat noprast, kas šep par vārdiem? Viņš prapi rūpīgi attīsti un izklāja tā gabaliņus uz papīra. Uraģņikas brīciņi grozīja papīra gabaliņus uz vienu, otru pusi, un beidzot izskaidroja tā būšot lapa no dziesmu grāmatas.
Tā atkal tika turpināta protokola rakstīšana. Kad viss bija uzzīmēts, ko ierēdnis atzina par vajadzīgu, tad viņš aizsūta jūraģinieku apskatīties, vai noziedznieks esot jau atvērs šurp. Jūraģinieks aizgāja. Ierēdnis vēl brītiņu nopūlījās izdabūt no vecā āboltiņa kādas skaidrākas ziņas par to, kāda meita aizgājas vakar no mājas un citas lietas, bet āboltiņš bija pavisam apmulsis, spurināja galvu un teica: Lainu, lainu, kungs, daži no muižas ļaudīm teicā Sanna redzējuši bezmurēs kopā ar zandenu pastelnieku rindā. Citi stāstīja, ka manījuši to arī vēlāk pie uguņošanas, bet ārpus parka neviens nebija ar viņu vairs ticies. Dārzniece teica, ka viņa Anna redzējusi reiz, runājamies ar vārpiņu Jāni drusku atsevišķi no zaļumniekiem, bet nevarēja atminēties, vai tas bijis priekš vai pēc pastelniekiem. Zandens lika protokolēt, ka šis tīšām sajaucis pastelnieku rindu, likdams visiem uzreiz griezties atpakaļ, lai varētu izbēgt no viņiem atlaidis Annu pie akācija krūmiem un pats aizgājis caur tiem. Arī visa šās liecības tika uzīmētas vairāk tie formas pēc, jo lieta pati jau bija diezgan skaidra. No vārpiņa izteikuma līdz šim visi bija apsipinājušies par pareiziem. Savāda žodzēšana beidzot ziņoja, ka noziedznieks tiek vests. Mārpiņš nāca nodurdu galvu, kājas gausa vildams. No vaiga viņš bija pelēks kā zeme, acis dziļi iekritušās, uz svārkiem vietu vietām vēl brūni traipekļi, ar riebumu atvilkās ļaudis no viņa dodami tam ceļu. Vārpiņš apstājās namiņa priekšā, uraģņīgs un divi sārgais viņa. Rokas noziedzniekam bija saslēgtas dzelžos. Aizsūtēt ļaudis, policijas ierēdnis teica uz uraģņiku. Tad viņš griezās pie vārpiņa, kurš vēl tāpat stāvēja noliektu galvu. Reiz viņš gan bija drusku pagriezis seju, bet pamanīja vecu avoltiņu atkal nodūrāts. Vai jūs atzīstaties, ka esat nošāvuši Annu avoltiņu, ierēdnis jautāja. Nošāvu, noziedznieks klus atbildēja. Izstāstēt, kā tas notika, ierēdnis prašņāja tālāk. Vārpiņš klusēja. Vai viņa uz krēslas sēdēja? Sēdēja. Vai viņa nepretojās? Nepretojās. Vai viņa paredzēja jūsu nodomu? Neparedzēja. Vai jūs tīšām viņu šāvāt, ja vai tas notika netīšām? Tīšām. Vai jūs jau sen bijāt nodomājuši šo darbu? Sen. Bet liecinieki izteica, ka jūs ar viņu esot ļoti draudzīgi satikuši. Vārpiņš neatbildēja. Vai jūs uz viņu bijāt noskaitušies? Jā. Kādēļ? Vārpiņš atkal cieta klusu. Kādās ziņā nelaiķi jums bija aizdarījis dusmas? Es pats vainīgs, Vārpiņš atbildēja. Tad jūs tagad nožēlojat savu nedarbu? Nē. Ierēdnis saskatījās ar zandenu. Neorestāniķis, policists teica. Vēl ierēdnis izmēģinājās vienādu un otrādu izdabūt no vārpiņa noziedzības cēloņas, bet tas nebija iespējams. Līdz ierēdnis grieza runu uz to pusi, tad vārpiņš vairs neatbildēja nemaz. Tad ierēdnis izmēģināja vēl vienu līdzekli. Viņš lika ievest noziedznieku dārza namiņā un nostādīt pie jaunavas. Tad viņš piepeži atklāja tās seju. Skaistais sejs bija tik bāls, kā no marmora. Tikai sakniebtās lūpas drusku atgādināja pagājušās ciešanas, bet citādi pāri pieru un apacīm visi vilcieni bija tik pilni mieru un klusas laimes, it kā dusētāji būtu iesnaudusies pēc grūta, labi padarīta darba, un tad tā, pašai nemanot, pārslīdējis no dzīvības uz nāvi. Vārpiņš brīķiņi skatījās uz mīļos seju, tad asarestam nevaldami spiedās acī, krūtis pārmērīgi cilājās, un viņš sāka griļoties. Sargi to apsēdināja kreslā, bet izrunāt viņš nevarēja nevārda. Visi bija dziļi kustināti. Vai jūs nožēlojat savu noziegumu, ierēdnis atkal jautāja līdzsitīgā balsī. Nē, vārpiņš pēc elpas cīnīdamies atbildēja. Tad ierēdnis domīgi noskatījās viņā, slēdza protokolus un lika aizvest vārpiņu projām. Katrā ziņā viņš ir slims, ierēdnis teica uz zandenu, kad viņa abi soļojas kungam pusdienas ēst. Kā lai izprot cilvēka dvēseli, zandens atbildēja, domīgi raudīdamies uz kādu liepu, soļus 15 no parka ceļiņa.
Otrās dienas pēcpusdienā vecs kaulēns zirdziņš gausi cilāja pinkainās kājas pa ceļos policijas priekšnieku palīgu māju. Vecījos rataļos sēdēja divi cilvēki, vecīts ar vecinīti, abi saliekuši, abi nodurtām galvām. Vecinīte bija pārvilkusi, pagājušo lakatiņu labu tālu pār acīm un likās, it kā viņa snaustu. Tikai brīdi no brīža, brūnā, kaulēnā roka, savīkstīta mutautiņa, es pārvilktā lakatiņa nozuzdama, liecināja ko citu. Vecītim zūvos bija maza brūna pīpīte, šķībi sagriezusies spurēnajā, paīsi apciptajā sirmajā bārzdā. Vienā rokā viņš turēja pātagu un grožus, bet ar otru ar vienu knibinājās ap mezglā aizieto kaklautiņu, kā ka tas ņemtu viņam elpu ciet. Pa ceļu tiem nāca pretī kurtnieks ar jauniem zābakiem padusē. Ceļu pagriezdams tas apstājās, izņēma pīpi no mutes un teica, labdien, vārpiņtē, vai jūs dēlu laidīsi? Labdien, kurpniek, vecīts atbildē un uzsita zirgam. Vecinīte vēl dziļāk nokāra galvu. Kurpnieks noskatījās viņam pakaļ, kamēr rataļi nozoda ceļa līkumā. Bēdu ļaudis viņš tad nomurmināja un gāja tālāk savu ceļu. Pie policijas ierēģņa bija ierīkots neliels izmeklēšanas cietums. Vienā no tā istabelēm sēdēja vārpiņš uz savas gultiņas, drūmi raudzīdamies uz nemazgāto grīdus, kuras pēcpusdienas saules stari metā loga dzelžēnu. Trīs mušas dzenāja cits citu gan pa brūnā galdiņa virsu, uz kura stāvēja neaiztiktā pusdiena, gan pa kailajām sienām, kuru baltumu petrolejas dūmi jau sen bija tumšojuši. Aiz loga ierēģņu kuķieris tīrīja vāģus, šļakstinādams ar ūdeni, citādi visi bija klusu. Soļais durvīm vārpiņu straucēja, nāca vairāk cilvēku, bet tā pabailīgi. Ierēģņa drošo soli vārpiņš jau labi pazina. Vārpiņam savilkās uzacis kā sāpēs, iegrabējās atslēga durvīs, un cietuma sargs iebāza savu nesakāto galvu. Vārpiņi, te ir tev atnākuši ciemiņi, viņš teica, un iebīdīs abas vecīši pa durvīm, tās atkal aiztaisīdams. Pats viņš spēcīgiem soļiem aizgāja, novilka otrā istabā zābaks un atnāca uz pirkstgaļiem atpakaļ, nostājās pie atslēgas caurumiņa. Jaunais vārpiņš stāvēja turpat pie durvīm un nevarēja izrunāt ne vārda. Dēls, vecais beidzot iesāk sagraustā balsī, vai tevi audzinādams es kādu reizi gan varēju iedomāties, ka apmeklēšu tevi reizi cietumā, izvadīšu tevi no turienes uz Sibiriju? Vecīte sakustījās, ka nokļauta niedra. Varbūt viņa būtu nokritusi zemē, ja istabiņa būtu platāka, bet tagad viņa apķērās noziedzniekam dēlam ap kaklu, piespieda savu dzelteno grumbeno vaigu pie viņas seja un atkārtoja asarām nevaldami plūsto tikai tos vārdus. Dēliņ, dēliņ, manu mīļo, mīļo dēliņ. Ar vecais slaucīja ar piedurknu kuplu uzaču apēnotās acis. Bet tad viņa sejas piepēži aptumšojās un tapa stingras. Tu, dēls, pat neraudi par savu grēku un par visu to nelaimi, ko esi par mums vedis, viņš cieti teica. Jaunā vārpeņa acis tiešām visa ausas, tikai zilganās lūpas un zeltenvālie vaigi tā savādi raustījās, likās, ka viņš grib ko teikt, bet mēle neklausa. Man dēliņ, manu dēliņ, māte ar vienu vēl vaimanāja, līdz ķeizaram es iešu lūgties, no vienām durvīm uz otrām es iešu lūgties, lai viņi tevi laiž vaļā. Tas nav tiesa, dēliņ, tu neesi tā grēka darījis. Viņi apmelo tevi, viltīgus lieciniekus viņi uzpirkuši. Dēliņ, dēliņ, aitiņas tu nevari redzēt nokaujam, un tu būtu savu roku pacēlis pret cilvēku. Un vēl ciešāk apķērās trīcošās kaulenās rokas ap jaunekļa gurdenu augumu. Noziesnieks sakoda zovus, plati ieplestās, izdesušās acis, kā bez nolūka stīvi raudījās istavas kaktā tēvam garam. Tēvs paņēma vienīgo niedrēm pīto nekrāsoto krēslu, apsērās uz tā, atspieda elkoņas uz gurniem un dziļi nolieca galvu. Tās skolas, šad iesāka dusmu un žēlu pilnā balsī. Tas viss man par manu lepnību.
Nezinu, ko gribēja izaudzināt kādu kungu, izmācīt no viņa. Kā mēs gājām, kā pūlējamies, nēduši, negulējuši, lai tikai šim jaunkungam būtu labas drēbes mugurā, zāvaki kājās. Mūžam es tā nepiedošu veciem strautmalim. Viņš bija tas, kas mani skubināja skolo, un tad šis jaunais strautmalis, ar koku es viņu būtu izzinis no draudzes. Viņš ir tas nemircēlēs, viņš tas skubinātājs un samudinātājs uz visādām pretestībām, uz nepaklausību, uz grēka darbiem. Tāds vēl gribot būt mācītājs, te nu ir viņa mācības augļi. Tēvs, jaunais vārdiņš, uzreiz ierunājās, ko jaunais strautmalis tev ļauna darīs? Ko man jaunais strautmalis ļauna darīs? Ak, vai tad tu domā, ka es nezinu, ar kā paskubinājumu tu aizdedzināji mežu? Vai tad tu domā, ka es nesaprotu, kādēļ tu pacēli savu roku pret āboltiņu Annu? Vai tad es esmu kurlis, ka nedzirdēju visus tavas nelietības un bezkonīgos vārdus par kungu? Viņam nevar tik klāt, tad griežas pret nevainīgu sievieti, nakts laikā kā visi slepkavas. Kas tad senāk dzirdēja par šitādu naidu, bet kā atnāca tas strautmalis, tā godīgs cilvēks nakti vairs nedrīkst no mājas laukā iet. Nu, to lai piemin tas vecais strautmalis. Nav viņš vēl nodzīvojis savu mūžu strautmaļos, izēdījis viņu no tiem tas pats skolotais dēls. Tēvs, māte iesaucās acis mutāviņās lauzīdamā. Dieva rīksta pacelt arī pār tevi, pār mums visiem, un tu dusmojies tikai par citiem. Dieva rīksta, tēvs rūkt atbildēja. Zināms, Dieva rīksta, bet šis jaunais mācītājs ir tā rīksta. Mēs paši viņu sev esam nogriezuši. Paši savā augstprātībā mēs negribējām, ka bērni dzīvo mūsu dzīvi ar mūsu prātu. Nē, viņiem vajadzēja skolas, viņiem vajadzēja rakstu, avīžu, grāmatu, jaunu mācītāju. Te nu ir tās skolas, vai šie jaunie vairs zina, kas ir Dievs, vai viņi zina, kas ir Dieva vārds, kas svēta diena, vai viņi māk vairs cienīt savus vecākus, vai viņi zina vairs piekto bausli. Man gaitās ejot, labi atlika dienvidus brītiņš, kamēr citi gaitnieki gulēja, ko pārskatīt pāteres un uzvotās dziesmas, tā visa mana skola. Bet to mēs, nemācīties, zinām visu, ka tev nebūs nokaut, un kad cilvēka asinis izlēj, asinim būs izlietām tapt. Un šis te man gāja skolā ziemas un vasaras. Pat līdz piektiem baušļām viņš nav izmācījies, un tas pats jaunais strautmalis, žūpot pa biedrības namu svētdienās, to viņš zina, piedzerties no kunga vīnu un tad lamāties ar pašu kungu, to viņš prot, tas slūk, tās lielās skolas. Un pieminiet manas vārdas, šī rīksta nāks arī pār pašu veco strautmali. Dievs neatstās neatrieptas vecāku asaras, kuriem vienīgo dēlu izmāc par slepkavu. Vecais vārtiņš tiešām noslaucīja asaras. Mātas sēdēja kā novijusies uz gultiņas līdzās dēlam. Asaras lēnām slīdēja pa viņa svaigu grumbām uz leju, viņa to nemanīja. Dēls neatbildē ne vārda, tas tev vēl vairāk uzbudināja. Tāds tu man esi, viņš atkal iesāk savā pārsteidzīgajā balsī. Cilvēks var izrunāties ap tevi pusdienas, kā ap koka gabalu. Cilvēks ar skaidru sirdi lūkojas katram acīs, cilvēks ar skaidrām domām teic katram tās, bet viņš kā prātā jūcis, skatās kaut kur kaktā vai pa logu laukā, sēd un aiziet, ne vāda neatbildēdams. Būtu vēl apmierinājis māti, teicis viņai kādu vārdu, pielūdzies, nožēlojis, bet ņem vienalga vai tā miesīga māte vai koks, akmens tev ir krūtīs ne sirds. Tēvs rīmsties, māte rokas salikusi lūdzās, bet tu neredzi, cik viņam grūti. Un tad man laikam nav grūti, tēvs atkal uzbudinājās, ar kuru cilvēku tad es vairs drīkstu satikties, kuram acīs lūkoties. Nu, vārpiņu vai dēls no Sibirijas ir ko rakstījis,
Tie būs pirmie vārdi pie baznīcas un kroga. Tas jau Sibirijas vārpiņa tēvs, tā čukstēs citā man ieraudzīdami. Kā es toreiz lūdzu Dievu, kad viņš gulēja to kakla slimību, kaut taču Dievs manis toreiz nebūtu paklausījis. Es zinātu jau, ka viņa kapiņš ir turpat pie visas draudzes mirušiem, bet tagad dzīves būdams viņš jau būs aprakts pie citiem slepkavām, pie tādiem, ko citi cilvēki iztūmuši no savas vidus kā plēsīgu zvērus. Tad man lai nebūtu grūti, man lai sirds neplīstu pušu, bet es negribu, lai īstais vaininieks paliek bez soda. Ja arī likums viņam nekā nevar darīt, tad, ja ļaudis dabūt zināt, kas manu dēlu uzskūdīs uz šādiem nedarbiem, es iešu pie tiesas, stāstīšu tiesnešiem, ka jaunais strautmāls ir tas kūdītais. Es iešu pie baznīcas, kad viņš nāks laukā pa durvīm, rādīšu ar pirkstu, uz viņu prasīšu no viņa atpakaļ savu dēlu. Lielā uzbudinājumā viņš pietrūkās un skraidī pa mazo istabiņu no viena gala uz otru. Māte sarāvās vēl mazākā, bet dēls sēdē tikpat rūms un sagrauz. Prasi tā atpakaļ no Zandena, viņš par brītiņu noteica. Tēvs piepieši apstājās. Dēls, viņš noskumis teica, šitā spītība nevar laba gala ņemt. Kur tad agrāk bija Zandens? Kāpēc tad agrāk viņš nenoveda pie šāda grēka neviena cilvēka? Bet tas viss ir šā strautmaļa gudrība. Nu, Zandens uzreiz ir ļauns, nu viņš sametā draudzi. Ja viņš būtu ļauns, vai tad tu, vai strautmaļis drīkstat uzstāties par tiesnešiem? Zandens nav nec labāks, nec ļaunāks kā grāk, bet strautmaļis ir atnestās jaunās domas. Vai tad Zandens ir kādu ar varu pie sevi vilcis? Un kas labprāt grib iet? Kā tu to domā atturēt? Nē, dēls, es tev teikšu vienu vārdu, kura dēļ sagraucas šurp. Tev jāatzīstas pie tiesas, uz ko jaunais strautmaļis skubināja draudzi. Tev jāatzīstas, ka no viņa runas tavā sirdī cēlās jaunās domas. Varbūt tev sots no tā netiks vieglāks, bet arī strautmaļim jādabūt sava daļa. Jaunais vārpiņš brītiņu domāja. Vai tu caur Raudupi braukdams ar kungu ar tiki runājies, viņš tad jautāja? Vecais drusku apjuku, tās mana paša domas, viņš tad piezīmēja. Un vai kungs lika atpakaļ braucot vēl pienākt pie viņa, dēls atkal jautāja. Tēvs neatbildēja. Labi, dēls drūmi runāja. Pasaki Zandenam, ja viņš vaicā, ko es atbildējis? Tavs dēls, izstāstīšos visu, kā tas noticis, ja Zandens pastāvot uz to, ko tu nu pateici. Cietums sargs pieklaucināja. Tēvs steidzīgi izrauno kabatas mazu, noburzītu naudas maciņu, iebāz to dēla mazotē. Gan sargs šo vai to pagādās, viņš šukstē, un tad teica dzirdamā balsī. Nu, māt, mums vēl tāls ceļš priekšā. Māte, kurai asars jau retāk ritēja, sāka skaļā balsī raudāt, gribēt man novaldīties, bet nevarēja apķērās dēlam ap kaklu un palikt tā karājoties. Caur lielo vilaino lakatu varēja manīt, kā raustījās viņas kaulēnie pleci. Māte, kādēļ tev tas bija jāpiedzīvo? Dēls iesaucās, nokrit māts priekšā ceļos un skūpsti viņas roku. Kaut jau viens varētu atņemt no tevi šo slogu. Dēliņ, māči ņukstēja, tu neesi vainīgs, tu neesi vainīgs, es zinu, tu nevari tādu darbu padarīt. Tēvs viņa saņemēs pleciem, ved lēnām uz durju pusi, kur atkārtojās sarga klauvēšana. Bez atvadīšanās viņa aizgāja, laikam aizmirs to. Pār sliekšņu pārkāpes vecais vārpiņš drusku apstājās, un koridorām otrā galā atvērtās durvīs stāvēja kandidāts Strautmalis. Bet atvecijās sejā ieradās jauna spītība, un kandidātam garām iedams viņš iesāņas paskatījās uz to un teica rūktā naida balsī. Apskatēties, jauns kungs savu darbu, un cepures nepaceldams viņš izgāja pa durvīm. Māca sarāvas vēl mazāka, uzvilka lakatiņu pār acīm un nolīda jaunajām mācītījām garām gar maliņu klusām, kā jau visi viņas gaita bielaši klusa un gar maliņu.
Strautmalis noskatījās brītiņu viņiem pakaļ, tad viņš gāja sargam līdzi, kurš to veda uz cietumnieku. Atvērtās cietuma durvis viņš apstājās. Vārtiņš nebija dzirdējis atslēgas trokšņiem. Kā izmisumā viņš bija uz mutes iekritis savā gultiņā, saspiedis stīvajos pirkstos brūni krāsotā dēļa malu un kodar zoviem pagalvi. Strautmalis ienāca dziļāk, kamēr sargs pietaisīja no ārā puse durvis. Vārtiņš jau nekā nemanīja. Tad Strautmalis paņēma krēslu, piecēla to pie gultas un nosēdās, vārtiņam roku viegli uz plecu uzlikdams. Vārtiņš pacēla galvu, pazina ciemiņu un nosēdās taisni. Vai tie bija tavi vecāki, Strautmalis jautāja ar galvas durvīm pamazdams. Jā. Un viņa aizgāja bez cerības, Strautmalis atkal teica, vairāk tik pie sevis. Uz ko tad, lai viņi cerētu, Vārtiņš drūmi noteica. Uz ko tad, lai viņi cerētu, Strautmalis atkārtoja un apklusa, nezinādams, ko teikt. Mācītāja kungs, Vārtiņš nedroši iesāka. Es no jums gribēju, viņš apsājās. Mēs esam skolas biedri, Strautmalis piezīmē, runāt ar mani kā ar biedru. Nemācītāja kungs, es gribēju no jums padomu lūgt kā no mācītāja. Tādi paši cilvēki arī mācītāji, Vārtiņš, Strautmalis atbildēja. Mēs visi esam vienas draudzes locekļi. Redziet, mācītāja kungs, Vārtiņš iesāka kā vārdu meklēdams. Es par to ilgi esmu domājis, visas šitās naktis, bet es nevaru izprast, viņš nogrima domās. Vai par to pašu nelaimi, Strautmalis jautāja, palīdzēdams viņam atkal tikt uz valodas. Redziet, arī jūs to saucat par nelaimi, Vārtiņš sāpīgi iesaucās. Kādēļ viņi visi to tā sauc? Tā es nesaprotu. Vai tad noziegums ir nelaime? Un pie noziegumu var kādu reizi arī laime būt? Redziet, tā es nesaprotu. Vārtiņš, Strautmalis teica, domīgi pa loku lūkodamies uz saules apspiedētām liepām pagalmā, es jau nezinu visa tava noslēpuma. Tā nevienas nezina, bet mēs brīnamies tikai par to. Tu atnāc pie policijas un uzdodies par slepkavu, kur vēl neviens nezina par notikušo slepkavību. No tā mēs spriežam, ka tu pats atzīsti notikušo par sodāmu un domājam, ka tagad tu bēgtu no šā darba. Tu pats esi viņa pretinieks, gribi tikt no viņa vaļā, ja citādi ne ar ciešanām. Tātad nevis tava daba, nedz arī tava pārliecināšanās tevi ir dzinus uz slepkavību, bet kaut kas ārīgs, acu mirklīgs, kāds uzbudinājums, kas nomāca tavu īpatnējo dabu. Un šādu no ārienes nākošo postu mēdz saukt par nelaimi. Par noziegumu cilvēku soda, bet no nelaimes vēlas viņu glābt. Vārtiņš ilgi domāja. Es tā nevaru tā izteikt, viņš tā teica. Bet jūs visi domājat tikai tā no ārā puses. Labi, teiksim, ka es biju uzbudināts, ka mani pārņēma tikai vienas domas. Bet kāpēc tad mani pārņēma šās vienas domas? Kāpēc citu cilvēku viņas tā nepārņem? Tā es nevaru izdomāt. Es zinu daudzas cilvēkus, kuriem bijušas panesamas vēl grūtākas lietas, bet viņus nepārņēma šādas domas. Tikai mani pārņēma. Izskaidrojiet man to. Tev varbūt bija priekš tādām lietām sevišķi sajūtīgas sirds, Strautmalis teica. Tevi tas sāpināja vairāk. Un turklāt tev bija tāda daba, kas nevarēja šo sāpju mierīgi panest. Tā dažs cieš arī miesīgas sāpes ilgi, baidīdamies no ārsta naža, un dažs pats izdedzina sāpīgo vietu. Redziet, kā jūs runājat, Vārtiņš par brītiņu atbildēja. Un tā viņa visi runā. Tev uzbrukusi nelaime, un tev tāda daba un tāda sirds. Kas tad ir mana daba un kas esmu es pats? Kas tad dzīvē viss nevar nākt priekšā, jāvaicā tikai, kā es to panesīšu?
Bet ja manā daba, ja es pats eju vai nu pa labo vai kreiso, kurš tad par to ir atbildīgs? Jūs manis nesaprotat. Runāšu citādi. Anna man bija zudusi. To es zināju, bet viņa piederēs citam. To es zināju. Bet tas nebija vēl tas. Es zināju, ka Annu mīdīs pa dubļiem. Viņa pati būs tā ar mieru. Sakait, ko man bija darīt? Lūdzu, sakait man to. Bet neaizmirstiet, kas Anna bija man. Svētdienās visi ļaudis gāja uz baznīcu, bet es sēdēju savā klētiņā un skatījos Annas ģimetnē. Un man likās, ka šis nieka papīra gabaliņš man padara labāku. Rokas man pašas salikās uz pateicību Dievam, ka viņš man piešķīris tādu laimi. Mums turreiz mājas ir avotiņš, to tālu slavē viņa skaidrā ūdiņa dēļ. Pie tais stundām ilgi sēdēju, un man tā vienāca prātā, šis avotiņš esot Annas dvēsele, tik skaidra, tik gaiša bija viņa. Soliņas ietaisīja pie avota, sēt apkārt, lai nevietas nedoļķot šā ūdeņa. Un uzreiz nāk viens, kas vārties viss lielākos netīrumos un kapša javotā un bradā pa viņu. Sakait, mācītāji kungs, ko man bija darīt? Un tad tu domāji, ka būs pareizāk šo avotiņu iznīcināt, nekā noskatīties, kā viņu sagāna? Trautmalis jautāja. Acis uz vārdpuņa uzbrinātos seju pagriezes. Es nekā nedomāju, mācītāji kungs, vārdpiņš atbildēja. Tas jau ir tas. Jūs visi runājat tā no āra. Vai tad cilvēks tādoši brīžos ar pavisam ko domāt? Kā zaldātam tev kaut kas saka, ej un dari to. Nu, tu ej un dari to, un neskaties pret kaut griežas tos ierocis. Bet jūs tā runājat, it kā cilvēks pa priekš nosēstos un izvilks savu kabatas grāmatiņu un izrēķināt vai iet vai neiet. Bet ja cilvēks šādā brīdī jūtas kā zem svešas gribas, tad taču viņš nav tikpat daudz atbildīgs par savu darbu, kā rīkodamies pēc paša prāta, Strautmanis ieminējās. Kas tad to saka, ka tā ir sveša grība? Vārpiņš steidzīgi runāja. Taisni šito, lūk, es gribēju dabūt zināt. Kas to var pierādīt, ka tā ir sveša grība? Nemācītē, kungs. Kurš tad cits varēja gribēt, lai Anna mirst? Strautmanis pārsteigts pastījās uz viņu un gribēja ko teikt, bet vārpiņš pasteidās viņam priekšā. Nē, nē, lai paliek, es jau zinu. Jūs visi tāpēc grāmatā. Jūs pasakat, tai nodaļā stāv tā rakstīts. Velns iet apkārt, ka rūgdams lau un meklē, kur aprīt. Agrāk es ar tā domāju. Tas viss tik vienkārši. Vienā pusē šaurais ceļš, otrā platais. Bet kad pats esi visu šito izdzīvojis cauri, tad nāk jaunas domas. Tad tas vairs nav tik vienkāršs. Un tad es vaicāju sev, ja tā ir sveša griba, kas mani vad uz ļaunu, tad jau tā ar varbūt ir sveša griba, kas mani uztur labos darbos. Bet ja visi ir nieko, es te runāju. Galva tad smaga. Vienu lietu es jums tomēr gribēju teikt. Pareizēji es zinu, ko man bija darīt, kad viņš kāpa ar savām netīrām kājām man avotā. Nu, Strautmalis jautāja. Man vajadzēja pagaidīt, kam viņš atkal izkāpa no tā, un tad man vajadzēja sēdēt pie šā avotiņa un gaidīt. Gaidīt un cerēt un ticēt. Es skatītos, kā dzimst mazie burbuļi avota dibenā un stumi netīrumus uz āru, un saulītes spīdēt un lietas nāktu. Bet avotiņš nerimdamies zītu šos netīrumus uz āru, un es sēdētu pie viņu gaidītu, un ticētu, ka rešis ūdens atkal būs tīrs un skaidrs. Es nezinu, vai jūs mani saprotat. Laikai jums liekas, ka es nekad vairs nevarētu dzert no šā ūdeņa, spirdzināties ar tā vēsamu, netīrumu atmiņa mani zītu katru reizi projām. Un varbūt jums taisnība. Bet ko tad es vairs še nozīmēju? Tikai avotiņam vajadz atkal tik tīram. Vai jūs domājat, ka viņš neizskaustu šā neskaidruma no sevis?
Mūsu ticība māca, kad mūsu kungs un pestītājs ir piedevis grēciniecei, kas asarā mazgājas viņa kājas, Strautmalis iebilda. Jūs atkal no grāmatas, vārtiņš nepacietīgi iesaucās. Bet sakiet jūs paši man, vai jūs būtu ņēmuši toreiz Magdulēnu par sievu? Uz kādam savādām domām jūs nākat, Strautmalis nesaprazams iesaucās. Redziet, jūs šās domas nosaucat par savādām. Arī es pats brīnos par to, ka varu pavisam tā jautāt. Bet nu jau otru dienu, kamēr viņas mani moka, varbūt esmu slims. Tikai dažreiz man atkal liekas, ka mēs esam nespēcīgi, ka mēs esam niecīgi. Mēs nožēlojam šās nabaga jaunavas, neslēdzam viņas laukā no draudzes, nesēdinām viņas uz kauna sola. Agrāk darīja arī to. Un vairums dar arī tagad vēl tā. Bet es runāju par mums. Bet ko tad tas nozīmē? Mēs atteicamies no cietsirdības, kuru ieraži mums atļauju, un domājam, ka esam viņām darījuši nezinu kādu labu. Bet iet un sniegt viņām roku, iet un teikt, nāc tomēr pie manis. Es mazgāšu tavas netīrumus savām asarām un skūpstīšu tavas pātagu vātis, līdz tās būs sadzījušas. Un dusi tu pie manām krūtīm, un es glāstīšu tos spitālības zīmes un runāšu ar tevi par dzīvi un nākotni un par mūsu cerību. Redziet, mācītāja kungs, tā man pareizi ienāk prātā, vai tas nebūtu bijis īstais ceļš? Nesakait nekā. Pa priekš es gribu izteikt visu, ko esmu domājis. Galva man tik smaga jūk, bet gan jau. Nu pat aizgāja mans tēvs. Viņš jūs tur par vainīgu pie mana nozieguma, bet tas nav taisnība. Ko jūs baznīcā toreiz runājāt, tas viss nāca arī no manas dvēseles. Un redziet, tādēļ es šaubījos par to, ka mans dvēseles īgnums būtu svešas gribas auglis. Manā dvēselē viņš jau bija slēpies, pirms jūs atradāt nosaukumu viņam. Bet tas ir taisnība. Šis dvēseles īgnums bija tas, kas man uzbrukā viesulis, kad redzēja tajā vakarā Annu ar viņu ejam roku rokā, un glūnēdams es slīdu viņiem pakaļ. Un tad es gaidīju, kamēr viņa atkal nāks laukā. Es zināju, ka viņa abi nāks. Tas bija dvēseles īgnums, un tas netaupa neviena, tas nežēlo. Bet vai jūs zināt, kādēļ viņš izliekas tik spēcīgs? Tādēļ, ka viņam nav spēka. Viņš baiļojas, ka līdz rītam jauguns būs izskvēlojusi, un tādēļ viņš tiesā tik ātri, bez pārsūdzības. Tādēļ viņš runā tik skaļi, kā bērns tumšā naktī, lai iedrošinātu pats sevi. Varbūt es nesaprotu visa tā, bet tagad man tas tā liekas. Bet īstais spēks nāk lēnām. Viņš spēja raudāt gadiem ilgi, viņš spēja gaidīt un mirt gaidīdams, un lēnām viņš sev lauž ceļu, bet mēs esam vienas dienas bērni. Mēs esam kā līduma uguns, bet arkls nāks pēc mums un sējējs un sarkanie rūdzu asni. Viņš atklusa, it kā domas sakārtodams. Tad viņš atkal turpināja. Tagad tas jau par vēlu. Es nedomāju par to, ka piemīrītais avots var noskaidroties, un es neticēju, ka es vēl varētu reiz dzert no tā. Es tomēr domāju tikai par sevi. Vienalga, lai es ar nedzertu, bet debes spoguļotos atkal tā pašā avotā un neaizmirstelītas ziedēt ap viņu, bet tad avotiņš tikai dzeršanai. Kādēļ es viņam neļāvu skaidroties? Tādēļ, ka baidījos pats no sava nespēka, ir kāds cita nāvu mums dotu vairāk spēka. Jūs runājat par manu nelaimi, bet tad sots ir nelaime. Sakait, vai tad es pavisam citādi varētu tikt vaļā no sava nozieguma apziņas? Tik tiešām, kā es dzīvoju, saka tas kungs, man nepatīk bezdīvīga cilvēka nāve. Bet, lai viņš atgriežas no grēkiem un dzīvo, Strautmanis teica, ātrumā nevarētams citas atbildes atrast. Man liekas, ka ir divējādi grēki, vārtiņš klusi runāja. Viens, kad mēs sanākam ar savu apkārtni naidā, un otrs, kad sanākam naidā ar sevi pašu. Ar apkārtni mēs izlīkstam, kad atkal padodamies viņas gribai, un labprāt uzņemamies viņas uzlikto sodu,
Bet ar sevi izlīkstot mums pašiem jāuzliek sev sots, tik liels, ka viņš nospiež sirdsapziņas nemieru. Tur mēs paši tie tiesneši, un tur tikai mēs paši zinām, kad mums gana ciešanu. Man apkārtne jau vēlētos man drīz piedot. Ko es pret viņu noziedzies, to viņa gribētu izsūkot kā nelaimi. Bet ko es pats pret sevi esmu noziedzies, tam tikai es pats drīkstu noteikt sodu. Dzīvību pret dzīvību, vai tā nestāv jau kaut kur rakstīts? Bet kā es varu salīdzināt savu dzīvību ar viņas dzīvību? Un tad es domāju, ka man jādod mana dzīvība kā izpērkamā maksa. Nevis nāvei, tas jau nebūtu nekas grūts, bet soģim, tiesai. Likums, lai noteic par manu dzīvi un gribu, man pašam tā vairs nepieder. Strotmans ilgi sēdēja domādams, tad viņš iesāka. Neviens cilvēks nevar būt otram par sirdsapziņu, bet otram mudināt dažus spēkus, dažas pārliecības viņš tomēr var, un tas viņam jādara. Es rādīšu tādēļ tikai uz pāra lietām, kuras tev līdz šim vēl palikušas nepamanītas. Tev jāpārdomā arī tās. Ņemsim pirmkārt tavus vecākus. Ja tu tiec aizsūtīts uz spaidu darbiem, tad viņi ar tiek nosodīti par tavu pārsteigšanos, un turklāt ar ļoti grūtu sodu. Kādēļ? Par ko? Vai tas viņi tevi ir ļaunākā kārtā uzzinājuši nekā visi citi šeienes vecāki? Kādēļ tad taisni viņiem tāds sots? Ja turpretī šo tavu noziegumu iztulko, kas viņš tiešām arī ir, kā liela nerva uzbudinājuma augli, tad zināms, tu no savas mocošās apziņas uzreiz vēl vaļā netiksi, bet tava vecāka tad netiks nosodīti līdz ar tevi. Nepārproti manis, es negribu to teikt, ka dzīves dēļ mums jāatkāpjas no idejas, bet man nu pat uzmācās šī problēma, ka jūs, nezāles izravēdami, arī kviešus neizplūcat. Vai tad nebūtu pareizāki, ka tu nestu viens pats savu noziegumu? Ciestu viens pats par viņu, raudātu klusībā par savu pagātni un nadot visu savu dzīvi nožēlošanai un paša uzliktam sodam, lai izvēst no savas atmiņšos asins, laukumus, lai nomazgātu savas dvēseles spārnus no viņas nakts tumsas, bet vecāki, lai dzīvotu un mirtu mierā. Tālūk viena lieta, vai vecāki, lai cieš līdz par bērnu pārsteigšanos, un tad ir vēl otra. Kas mani nospiež tiešā kārtā. Tas ir tas iespaids, kādu atstās tavu notiesāšanu uz raudupiešiem. Tavs tēvs nav vienīgais, kas tavu noziegumu skaita par manu vainu. Tā sāk jau domāt visi tie, kuriem kauns no dvēseles īgnuma. Sauksim arī tā šo tikumiskās apziņas mošanos mūsu jaunākā paaudzē. Notikums mūžas parka viņiem īsti parokai, lūk, kurp novērd šās jaunās bezkaunības. Ja nu tu tiec aizsūtīts, tad līdz ar to tu izzūdi no šās draudes vidus, tu tiec ieskaitīts pazudušo šķirā un zaudējums rakstīts par ļaunu dvēseles īgnumam. Tur vairs tā nekas nav grozāms. Strautmaļa mācības novēd uz Sibiriju, ar to pietiek. Bet ja tu paliec, vai pēc pāra gadiem atkal atgriezies šurp un pierādi nenogurstošā darbā un krietnumā, ka tava dvēsele nav samaitāta, ka dvēseles īgnums cilvēku nepadara par noziedznieku, tad mums ir cerības par jaunu kļūt tik tālu, ka vecie liekēži un sava goda izmantotāji atkal nosargst, ja jaunatne viņiem prasa, kur ir viņa goda sirds. Tā es domāju. Ar to nepietiek, ka šobrīd dažas balsis sveras tev par labu. Ja tevā taisnos, tad šās balsis pieņemsies spēkā. Ja tevi nosodīs, viņas pavisam apklusīs, dos atkal vietu, varžu, nemirstīgai kurkstēšanai par gļotaino purvu. Redzi, šās domas mani nomāc, kas notiks ar mūsu jaunās dzīves skaidrumu, ja šai dzīvei jau no paša sākuma uzspiedīs kainu zīvi. Un tad jūs, mācītāji kungs, man dodat padomu, lai es lūkoju tikt vaļā no laicīgās soda? Tikai mana paša sirds, lai zinātu, kāds mans noziegums un kāds mans iekšējais sots? Nē, es te neuzdrošinājos nekādu padomu dot vārpiņu, Strautmalis kā nobijies atgaiņājās.
Es te neesmu bezpartīsks, te spriedīs tiesa arī par manu darbu. Es tikai aizstāvu šo savu darbu, bet cik daudz manai aizstāvēšanai ir taisnības vai netaisnības, par to jāizspriež šobrīd tavai sirdsapziņai. Vārpiņš nokāra galvu. Cik masticīgi mēs tomēr esam, viņš teica. Cik daudz mēs palaižamies uz savu asprātību un cik maz uz sava darba iekšējo spēku. Tad vecāku liktenis mūs skundina, tad ļaužu spriedumi par mūsu darbu, bet par to mēs neiedomājam, kurš teica, kas ir mana māte un kas ir mani brāļi. Un arī tas mira noziedznieka nāvi savas sirdsticības dēļ. Bet šī nāve neuzspiera kainas zīmi viņa darbam. Kaut taču arī mūsos būtu tāda ticība. Strautmalis gluži apkaunots sēdēja pie Vārpiņam. Es pārdomāšu par jūsu vārdiem, Vārpiņš beidzot teica. Bet man liekas, jūs tikai šodien tā. Kad jums pašiem būtu jāiet mans ceļš, jūs šitā nerunātu. Nevar zināt, Strautmalis domīgi atbildēja, tevi ir taisnība. Maz ticīgi mēs esam un gribam tomēr staigāt pa ūdenes virsu. Varbūt, ka es tomēr esmu vainīgs pie tavas nelaimes. Vai tu man to piedosi? Kas te var runāt par vainu vai nevainību, Vārpiņš nopūtās? Kā dūnu spalviņas mēs griežamies pa gaisu, vai tad mēs tās viesaļu radītājas? Bet vienu lietu es no jums gan lūgtu. Ja varat, tad izgādājiet, lai arī mani aizvestu paskatīties, kā Annu aprok. Strautmalis to nosolījās un atvadījās. Policijas priekšnieka palīgs bija taisa domās, ka apcietinātā lūgumu varēšot ievērot. Tikai viņam gan būšot jāiet uz kapsētas sargu pavadībā un dzelžos. Tad Strautmalis griezās māju. Ceļā viņu panāca Zandens, kurš no kāda sēnu ceļiņa uzgriezās uz lielceļa. Sveiki, Strautmaļa kungs, viņš jau iesaucās, gausinādams savu zirga soli. Vai pie Vārpiņa bijāt? Jā, Strautmaļas sveicināšana atņemdams atbildēja. Nu, ko labu izrunājieties, vai viņš vēl vienmēr pastāv uz to, ka viņš ir slepkava? Ticās pārdomāt. Viņa tēvs neilgi atpakaļ bija pie manis, teicās jūs ar saticis. Nopratu no tēva valodas, ka jaunais Vārpiņš vēl ar vienu jums uzticas. Kā domājat, vai nevarētu šo jaunekli pierunāt, lai viņš tīšu prātu neatstum tās glābējas rokas, kas viņam no visām pusēm stiepjas pretī? Man šķiet, tā būtu arī jūsu vēlēšanās, Strautmaļa kungs. Vai drīkst vajadzētu, kādēļ tas jums tā šķiet, Strautmalis Dzestri jautāja? Kā to, lai jums izskaidroju? Pa manu studijas laiku izputē kāds turīgs maiznieks universitātes pilsētā tikai tādēļ, ka viņa jaunatvērtā maiznīca abos pirmajos cepumos bija iemīcīti daži prusaki. Jūs mani saprotat? Neticu, ka šoreiz jūsu salīdzinājums gluži vietā, fon Zandena kungs, Trautmalis apīts atbildē. Viņam bija taisni tas viss nepatīkamāk, ka Zandens it kā atminēja viņa sarunu ar Vārpiņu. Veikals paliek veikals, mīļais draugs, Zandens tāpat mierīgi runāja. Teicu, ka šis maiznieks nebija tieši prātu iemīcījis tos prusakus, ko darīt nelaime. Un nebūtu ar bijis pa ļaunu, ja viņš jau iepriekš iztīrītu prusaks no savas mājas un tikai tad stātos pie cepšanas. Bet viņš gribēja visu tā ātri. Pārsteidzīgi mēs esam, mans jaunais draugs, un tas veikalam nav par labu. Bet tas taisnība, ka vecais mācītājs esot saslimis? Jā. Varu iedomāties viņa uztraukumu, slepkavība viņa draudzē. Viņam uzticētas dvēseles gājušas bojā. Viņam nāksies dot atbildības soda dienā, vai ne? Tās bija tās problēmas, kas nospieda viņa krietno dvēseli. Un tad jau kaparunu pie ābultiņa Annas apglabāšanas gan turēsiet jūs? Ja mācītē kungs neatlaps, tad jau man būs jāizpilda viņa vieta. Un par kādu tematu jūs domājat runāt, Zandens lēpni jautājumu?
Strautmanim sakāp dusmas līdz pašam kaklam. Spītīgi paskatījies acīs Zandena, viņš teica, runāšu par pazīstamajiem vārdiem, bet kas apgrēcina vienu no šiem mazajiem, kuri man tic, tam būtu labāk, ja viņam piekārta dzirna akmeni kaklā un viņa nogremdētu jūras dziļumā. Tā jūs nerunāsiet viss, kandidāta kungs, Zandens mierīgi atbildēja. Jūs jau nebūsiet aizmirsuši mūsu sarunu, ja nemaldos par kailām dvēselēm un itāliešiem. Bet nu man jāsteidzas. Gribēju vēl šovakar sarēķināt, cik daži no maniem saimniekiem man īsti ir parādā. Kārtībai visur vajag būt. Arī man ar to naudu neiet, diezin cik lepni. Nu, pat aizdevu jūsu brālim, inženierim, kādus 30 000, un arī jūsu tēvs man ir dažus 1000 parādā. Par viņiem, nu, es nebaidos, jo viņi abi ļoti prātīgi cilvēki. Kamēr viņu ģimenē viss notiek pēc viņu prātu, tikām es droši var atstāt savu naudu pie viņiem. Zināms, ja draudzē izceļas kādi nemieru un kurnēšanas, tad arī man jāvāķ mana manta kopā. Ik viens taču pats sev tas tuvākais. Jūs mani saprotat, kandidāta kungs? Saprotu, ka jūs esat gatava saistīt manu pārliecību ar to, ka mans tēvs un brālis no jums drusku atkarīgi, bet ja nu es tomēr runātu par augšā minēto tēmatu, vai atminaties mana stāsta beigas par to itālieti? Vai es neteicu, ka gūstāmais laupītais aizbēga, bet ka no jaunā karavīra, kurš bija komandējis uz šaušanu, kaut gan tēvs bija starpā, ka no tā novērsās visa sāģa, un esmu pārliecināts, ka savā dzimtenē sāģā viņš kājas vairs nav iecēlis. Bet starp mums tā vairāk nekā tēvs vien. Vai es drīkstu varbūt minēt arī jūsu piederīgiem par kādu tekstu jūs gribat runāt? Viņi taču arī ieradīsies kapsētā. Visa draudze būs tur, es zināms var. Tātad, ja izgadās satikties, es varētu pastāstīt jūs tēvam par jūsu nodomu. Tā kā tā es gribēju šai dienās ar viņu sarēķināties. Darēt, kā zināt, von Zandena kungs, bet to es jums jau tagad saku. Nopērkams es neesmu, arī par tēva un mātes asarām ne. Nesolēties par agri, Strautmaņa kungs, Zandens teica. Vai jūs nezināt, ko nozīmē vecāku asaras? Jūsu māte taču vēl nekad nav kritusi jūsu priekšā ceļos. Vai jūs varat iedomāties šādu skatu? Labāk ir, ja cilvēks viņu nepiedzīvo. Un ko jūs ar to gribat panākt? Es jums teikšu, kas ir jūsu īstie motīvi šai lietā. Jūs esat zvejnieks, un runā iztēlumais konflikts jūs ir sajūsminājis. Tad jūs vairs nerēķinat ne par ko, ja tikai varat saraudināt draudzes raudalīgākās vecenītes. Teikšu jums vēl vienu lietu, es drīzumā precēšos. Vai tas notikušo pārgrozīs, Trautmanis jautāja? Notikušo gan ne, bet nākošo, mēs taču dzīvojam nākotnē. Ko tad jūs īsti gribējāt sasniegt no paša iesākuma? Lai es liekot jūsu šķiras jaunos mierā. Un tas nu būtu sasniegts gan ne tāpēc, ka jūs to tā vēlētos, bet vienkārši tādēļ, ka to pavecāks. Un pastelnieki tomēr man rozes par daudz izmīdījuši. Bez tam vecajam Vestfālam tikai viena meita, bet es labprāt vēlētos nākt rados ar šo vispār cienīto dzimti. Kad jūs novālat, kandidāta kungs? Laikam agresa cēlušies šorīt, un tad dažādi jau uzbudinājumi pa dienu, varbūt arī pusdienu nesat ēduši. Vai, zinat ko, metīsim visu pagātni pār slitu un griezīsimies iekšā pie manis. Ieturēsim pienācīgas vakariņas, tad varēsiet atkal man izstāstīt kādu pasaku par kailām dvēselēm. Strautmanis sēdēja gluži satriekts ratos un drūmi raudzījās uz ratu priekšu. Zandens jau līdzās jādams piepērš uzlika roku uz viņa pleca. Strautmanis pacēla galvu un pastījās turpus, kurien rādīja Zandeni jājamā pātaga.
Vakar krēslu ar jauzu tīrumā manīt 5 vai 6 stirnas netālu no mežmalas. Vai zināt, palieciet tomēr pie manis, Zandens paklus runāju. Iziesim rīt priekš saules lēkšanas drusku stirnām. Vienam ceļš iznāk drusku par galaicīgu. Teikšu jums gluži atklāti. Es labprāt redzētu jūs par savu viesi. Ziet man, man pret jums nav ne tik naida, kā lūk pret šo koku. Tikai, ja jūs man stāties ceļā, tad es jūs novīdīšu pie malas. Tas ir viss. Un pasauli taču tik plata, ceļa tur tik daudz. Kaut jums šās ietiepības nebūtu, šās rūktās ietiepības. Enerģija pati par sevi jau skaista lieta, bet viņa nedrīkst būt neprātīga. Jūs bērna gados galaikam nekad neesat metuši kūliņus par sienaguvu? Nē. Un dzīvē jūs arī nemetat kūliņus. Jums nav saprašanas, neprātības dzējai. Tādēļ jūsu dzēja tik vienpusīga, idejas, bet nekad raksturi, nekad dzīves, nevienādās līnijas, visur fanātisma, lineālas. Strautnulis vēl ar vienu svieta klusu. Šitā es nesaprotu, Zandens atkal runāja. Kādēļ jūs bēgat no manis? Labi, mēs esam pretinieku uzskatos un darbos. Vai tad tādēļ mums neder pareizē sanākt kopā, izrunāties, izrādīt savus ieročus, noslēgt, tā sakot, tādu Ženēvas līgumu par kritušiem un ievainotiem par sarkanā krusta zīmēm? Jūs vedat tādu nežēlīgu karu bez sarkanā krusta. Un ja tēvs un māte un brāļi krīt, jūs neskatāties, bet ejat tikai tālāk un tālāk, līdz paši kritīsiet. Un ievainotie visi noslēps kaut kur krūmos. Jums ir tikai dzīvie un mirušie. Pusdzīvie jūsu karā nedrīkst nevienas palikt. Neticiet man, Strautmaņa kungs, pusdzīvo mūsu cīņā ir leģions, un visi slāpst, bet jūs nenākat izrunāties par viņiem, it kā jūs baidītos dod daļa no sava karaspēka ievainoto kopšanai. Sniedziet roku un brauksim pie manis, izrunāsimies kā godīgi pretinieki, kas apzinās sava spēka un savas taisnības. Un viņi tiešām iegriezās Raudupē. Svētdienā pēc pusdienas drūzmējās milzīgs ļaužbūks pa kapsētu. Nevienos kapsētas svētkos neatcerējās pat visvecākie ļaudis redzējuši tāda cilvēku pulka. Nezin pa kādiem ceļiem, bet bija izplatīsies pa visu draudz un pāri par tās robežām ziņa, ka šodien glabāšot nonāvēto jaunavu, kaparunu turēšot jaunais mācītājs un pats slepkava būšot klāt. Jo baznīcā varēja manīt Strautmalīs savādu drūmu mieru, it kā viņš būtu izcīnījis grūtu cīņu, kas viņam maksāja visu, bet nu jau pārcietis savu zaudījumu sāpes. Par nonāvēto un slepko viņš iemenījās tikai aizlūkšanās. No baznīcas Strautmanis gāja taisnums kapsēt, jo bija ziņots, ka izvadītāji braucot. Viņš brīda pašu laiku pa kapsētas kalna smilšēnot ceļu uz augšu, kad drūmie retie zvana dimdienis sludināja, ka mironi ved gar baznīcu. Tū pie kapsētas kambarīšu Strautmanis apstājās un noslaucīja sviedrus. Tuvējā mežiņā kārpie kāds zirgs ar kājām sūnas un laikam žvadzināja dzelžu pinekļus. Strautmalis paskatījās turp un pamanīts ar koku starp divus cilvēkus, kas stāvēja pie ratiem, bet uz ratiem sēdēja Vārpiņu Jānis. Draudz ar vien vairāk pulcējās ap kapsētas kambarīti. Ar bērnieku dziedāšana jau atskanēja gluži tuvu. Strautmalis pagāviņiem gabaliņu pretī un teica, iesāktai dziesmei izbeidzoties citas dziesmas vārdus. Tad viņš izgāja savu miroņu kambarīti cauri un gaidīja, kamēr nesēja būs nolikuši šķirstu uz bērēm un varēs doties uz kapu. Piepēc viņš pamanīja, ka ļaudis sačukstas un raugās uz mūžiņas pusi. Strautmalis nevarēja redzēt, kas notiek, bet ļauža klusā godbība viņam liecināja, ka laikam Zandens brauc. Ļaudis vēl arvien nekustējās, lai gan bērēm jau vajadzēja būt kārtībā.
Strautmulis piegāja pie kapsētas namiņa durvīm un paskatījās iekšā. Šķirsts jau bija uzlikts kā pienākas, nesēja nostājušies pie stūriem, racēja ar lāpstām, krusta nesējas, viss bija tur, bet visi raudzījās uz leju. Noris Strautmalis pamanīja, ka ļaudis griež ceļu un šķirstam tojās Vestfāle un Zandens. Bet Zandenam sekoja Raudupes dārznieks ar vainagu, pīt un ar Raudupes visskaistākajām rozēm, baltām un sarkanām. Strautmalis nostājās atkal gājiena priekšgalā, uzdeva dziesmas vārdus un sāka lēni soļot uz jaunizraktā kapa pusi. Kaps atradās kapsētē gan drīz otrā malā iz ceriņu un jasminu krūmiem. Caur tiem iziedams Strautmalis pamanīja vārpiņus stāvam pie kapa galvgaļa. Sargi bija nogājuši pie malas. Kaps bija izspraudīts no iekšas smalkām skujām, šķērsām par to bija pārlikti divi koki, uz kuriem atbalstīts šķirstu pirms palaižu kapā. Nesēja apdomīgi pārkāpāt zeltaino smilšu kauzu un pusbalsī vienas otru rīkodami uzstādīja šķirstu uz kokiem. Tad viņi atkāpās un kapmalā nostājās vecais āboltiņš ar savu saimnieci. Tēvs bija drūms un salīcis, bet māte lēni glaudīja šķirsta stūri, kamēr retas asaras sūcās par viņas grumbainiem vaigiem. Strautmalis pacēla acis. Vārpiņš stāvēja tūliņai Zanas vecākiem, acis un nenovērzams no šķirsta. Bet pa kreisai rokai no Strautmaļa kapa sānos bija pienācis Zandens un dārznieks ar rožu vaiņu gaļzviņu. Pāra pazīstamas sejas Strautmalis vēl pamanīja tuvākajās rindās, bet tālāk viņš nevarēja izšķirt vairs neviena seja. Neskaitāmas galvas saplūda neatrisināmā raibumā. Strautmalis paskatījās Zandenam sejā. Tas bija nopietns, gan arī sērīgs. Bija jādomā, ka Zandens tiešām skums par nelaiķi. Strautmalim tas slāgā nepatika. Viņš labāk būtu lasījis Zandena acīs spītības atbaldi, jā, kā redzes, tomēr atnācu. Bērnieki vēl nebija beiguši dziedāt viņu uzdoto dziesmu, Strautmalis novērs acis no Zandena un laida tās vēlreiz pār ļaudī. Jā, tur gandrīz pie pašas sētas viņš atkal pamanīja pazīstamo Strausa spalvu virs gaišās cepures. Un Strautmalis jūta, ka ne tikai šis kaps un melnais šķirsis starp Lūci un viņu. Lai viņš domāja, kad jau zūd, lai zūd viss. Dziesma apklusa. Strautmalis iesāka savu runu. Un Jēzus teica, kas vienu no šiem vismazākiem apgrēcina, tam būtu labāk, ja viņam piekārtu pie kakla dzirnu akmeni un viņu iemestu visdziļākā jūrā. Āmen. Mēs šeit šķiramies no diviem miroņiem. Divi simtgalvi izvada savu vienīgo meitu uz mužīgo dusu, un otri divi simtgalvi izvada savu vienīgo dēlu. Viņi būtu laimīgi, ja viņi to varētu izvadīt uz draudzes kapiem. Kā pērkona negais nāca šās bēdas pār viņiem, uz priekiem un dziesmā viņi palaida savus bērnus un rezēja tos atkal, vienu kā mironi, otru kā noziedznieku. Kā grūts sloks, tas gulstas uz draudzes apziņu. Kamēr vien atminas viss vecākie ļaudis, tāds darbs nav noticis mūsu vidū. Un neviens arī nebūtu ticējis, ka tādas lietas var notikt starp mums. Bet viņas ir notikušas, kā nenomazgājam straipeklis, tas paliks draudzes atmiņā. Un negribot mums uzmācas vaicājums. Kā tas nācies, ka Kaina grēks varēja dzīt atvases kristīgi audzināta jaunekļa sirdī? Un kā tas nāk, ka žēlīgais un visaspēcīgais Dievs pielaidīs tādas lietas? Kas vainīgs pie visa tā? Kāpēc tas tā? Un arī šie četri simgali vaicā, kāpēc? Kāpēc, ak kungs, taisni mums tas ir sūtījis šo rīklo biķeri? Un neviļot visu domas griežus uz šo jaunekli, kas važās slēgts te noskatās uz savu noziegumu augļiem,
un aci sadurās viņa sagrušajā augumā un izdēdējušajā sejā, un mēs ar šausmām sev vaicājām, ko gan viņa sirds tagad saka, ko var sacīt cilvēka sirds šādā brīdī, vai viņa neapstājas ar šausmām un bezgalīgas vainas? Viņa neapstājas šī sirds, un vēl ilgi, ilgi viņa neapstāsies, vēl ilgi viņa pukstēs, locekļiem zem važu smaguma gurstot, un cerībai nogrīmstot kā bezdibeņu jūrā. Vēl ilgi viņa pukstēs bezmiega naktīs, kad šā jaunekļa lūpas nesaprašanā čukstēs, kāpēc tas viss tā kungs, kas vainīgs pie šās bezgala vainas. Un nāks viņam garacu priekšā viņa vecāk un raudzīsies pārmetu un vēra pilniem skatiem uz viņu un teiks, pats vainīgs, vai neesam jau no bērna kājām tevi mācījuši, tev nebūs nokaut, vai neesam tev stāstījuši, kā brēc uz debesīm Ābel asinis par Kaina vainu, vai neesam tev radījuši Jēzus vārdus, kas uz savu brāli dusmo, tas ir viņa slepkava, un beidzot, vai neesam tev likuši pie sirds, ka slepkavas nenāks Dieva valstībā? Tu to visu es par galvu laidis, tu pats esi vainīgs. Un redzēs viņš tālāk savas līgavas vecāku noskumušos sejas un dzirdēs viņa vārdus. Mēs pazīstam savu meitu, uz ļaunu viņa tevis nav viļinājusi, tu pats esi vainīgs. Un skanēs viņam dvēselē visas draudas pārmetums, kur tu esi redzējis tādus darbus draudes vidū, ka tev ir liekts nākt tā kunga namā un mācīties, kāds ceļš šajam kristītam cilvēkam. Skolas un skolotāji visiem ir gādāti, un visi tur tiek uz labu mācīti, vai tad tev vienam tas būtu ticis liekts? Nē, jaunekli, tu pats esi vainīgs pats vien. Un saraujas noziedznieka sirds un nolādz sevi, bet pukst tālāk, bez cerībām, bez miera. Viņa apzinās savas vainas, un viņa nevar vairs izlabot tās. Ševiras skujām izpraudīta kapa stāv melns šķirsts, tikai seši dēļi, un tomēr viņi apslēp divu simtgalu mīlestību un prieku un vecuma dienu cerību. Tik tu te viss mums priekšā, bet tomēr neviens vairs nespētiem atdot tā, kas pazaudēt šā jaunakļa vainas dēļ. To šis noziedznieks zina, un viņš arī zina, ka divi citi vecāki labprāt mainītos ar tiem, kas aprok šodien savu vienīgo bērnu. Bet viņiem nepaliek vietiņas, uz kurieni nākt izraudāties svētdienas pēcpusdienā, tiem nepaliek kapiņa, ko klāt zaļām velēnām, un viņu trīcošās rokas nekamsies ap dēla krustu un lūpas neskaitīs lūkšanas par dēla mūžīgo mieru. Dēls to zina, bet grozīt viņš vairs nekā nevar. Viņš ir miris saviem vecākiem, savai draudzei, savai dzimtenei, un svešums to apraks un apzvanīs viņa važu žvakstiešana. Bet kā smags kā pakmenis velsies viņam uz krūtīm viņa vainas apziņa. Un tomēr, kurš te no visiem ir visvairāk zaudējis? Vieni vecāki vienīgo meitu, otri vecāki vienīgo dēlu un dēla godu, bet viņš pats zaudējis līgavu, vecāku dzimteni, godu, sirds mieru, sevi pašu, savu nākotni, savu dievu. Jā, ko tad viņš vēl nav zaudējis? Kas tad viņam vēl ir? Jā, atskaitām šās važas un viņa bezgalīgo postu. Tai vajag būt lielai varai, kas viņu ir dzinusi, iznīcināt visu to, kas cilvēkas sirdī mīļš un dārgs. Viņš to visu iznīcināja, pats ar savu roku, visu iznīcināja nekā pretī neiemantodams un necerēdams iemantot. Tai vajag būt briesmīgai varai, kas viņam visu nolaupīja un neatstāja it nekā tikai asaras, asaras un izmisma vaidas. Nav jau viņš nezvērs, nav starp mežoņiem audzes, nav viņam sirds vieta akmenis.
Tāds pats cilvēks ir ar viņš, kā mēs visi, jūt prieks un bēdas, ienaidu un mīlestību, un tomēr viņa sirdi ir sagrāvusi un pārvērtusi šī neģēlīgā vara, padarījis to par tērauda cietāku, ka viņš varēja iet un iznīcināt, izpostīt visu, visu. Sagaid, vai cilvēks varētu labprātīgi izpostīt visu savu mantu, vai viņš varētu labprātīgi iet un dot savu miesu, lai to dedzina un sit un moka, nekā nevarēdams un negribēdams ar to sasniegt. Bet šis jauneklis darīs vēl vairāk nekā tikai to. Viņa zaudējumi ir lielāki, viņa mokas grūtākas. Sakait, kas viņu dzina uz to? Kas viņu dzina uz to? Vai tam, kas to būtu darījis? Šī jaunā ir mirusi no Slepkavas rokas. Par viņas nāvi atriebjas likums. Un Slepkava pats jau ir uzdevies. Bet arī šis jauneklis ir kritis. Kas atriepsies par viņa briesmīgo nāvi? Un kas ir viņa Slepkava? Neviens nepieteicas. Neviens neapzinās savas vainas. Labi. Tad es uzstāšos par sūdzētāju. Es teikšu, kas ir viņa Slepkavas. Es meklēšu tāda likuma, kas par viņu atriebjas, nevis, lai viņu glābtu. No nāves tikai Dievs spēja glābt, un uz to vienīgi, lai paļaujas ar šā noziedznieka sirds. Bet viņa Slepkavām nebūs staigāt nesodītiem pa Dieva pasauli, viņiem nebūs bezrūpīgi uzsmaidīt Dieva debešiem. Viņiem nebūs saldi dusēt, kamēr šis jauneklis mocīsies savos Slepkavas murgos. Viņiem nebūs savā sirdī pacelties par šo važā slēgto ļaundari. Tādēļ es sūdzēšu. Jau tas ir tik šaušalīgs noziegums, ja cilvēks paceļ roku pats pret savu dzīvību. Tikai izmisumam viņš to spēja darīt, tad nāvi tam izliekas kā vienīgais atsvabinātājs. Bet šis jauneklis ir pacēlis roku ne tikai pret sevi, bet arī pret visiem, kas viņu mīlēja, viņam bija mīļi. Savu un viņu dzīvību un dzīvi viņš ir iznīcinājis. Cik briesmīgam, cik neizsakami grūtam vajag būt bijušam tam izamisumam, kas viņu uz to ir spiedis. Cik neizmērojamam vajag būt tam ļaunumam, no kura viņš gribējis glābties šādā ceļā. Vai tam cilvēkam, kas viņu uz to būtu dzinis, ko viņš atbildēs soda dienā, kad Dievs no viņa atprasīs visu šās asaras un visu šās bēdas, kas saistās ar šo noziegumu? Un kā viņš domā izmaksāt par to dzīvību, kas viņa dēļ ir gājusi bojā, un par to dvēseli, kas mirusi viņa dēļ? Un kā viņš izdzēsīs no mūžīgās soļa likuma grāmatas tos vārdus? Vai tam, caur ko apgrēcība nāk, tam būtu labāk, ja viņam piesietu dzirnu akmeni pie kakla un viņu nogremdētu visdziļākā jūrā? Kā jūs domājat sevi taisnot soda dienā? Jo uz jums es tagad runāju, jūs visi raudu pēc locekļu un vadoņi, un uz jums es runāju, jūs nelaimīgo jaunekļu un nelaimīgie vecāki. Kā jūs domājat aizstāvēties Dieva priekšā, jo par jums visiem brēc uz debesīm šās šausmīgi izlietās asinis, un par jums žvadzina savu sūdzību šās ļaundara važas? Jūs esat tie, kas zināt šo jaunekli izsamišanā un grēkā, no jums Dievs viņu aprasīs. Tā es ceļu savu sūdzību, un es gribu viņu uzsvērt spēkā. Smagas bija runātājs sūdzības pret raudu bez draudas locekļiem tās vadoņiem. Šis jauneklis esot kritis ne tāpēc, ka viņš bija sliktāks par citiem, bet tāpēc, ka viņš bijis labāks par tiem. Kā ceļnieks tuksnesī, viņš slāpes pēc sirds skaidrības, bet nevarēja tās atrast. Viņa vecāki ar prieku stāstījuši par dzīdēm, kur brālis brāļa vairs nepazinis. Viņa biedri ar lepnumu minējuši, kurš otru nodzēris zem galda, un jaunos greznošās ar otras lietām, kas pirktas par dvēseles nevainību, bet neviens nenosarcis viņu dēļ. Un beidzot, kad šis jauneklis bijis atradis vienu skaidru sirdi un nesamaitātu dvēseli,
kā brīnišķīgu puķi virs pūstoša purva, kā dārgu pēli mēslu kaudzē, un kad viņš bija gatavs pārdot visu, kas viņam bija, lai pirktu šo pēli, lai glabātu to un priecātos par viņu kā par debesu zvaigzni vasaras naktī, tad nebijis nevienas sirds, kas priecātos par viņu, tad nebijis nevienas palīdzīgas rokas, kas sargātu šo dārgumu no visa, kas netīrs un ļauns. Un kad beidzot šis jauneklis redzējis, ka arī šo viņa vienīgo mantu taisās tam nolaupīt, ka taisās to samīt dubļos un puvešos, tad viņam nebija neviena, kam sūdzēt savas bailes un izmisumu, tad tie, kas tagad uz viņu noskatās kā uz pazudušu un pazudinātu cilvēku, tie vaļājās toreiz pat citu kaimiņām, aizmirstami savu dieva ģīmi. Pie kā lai šis jauneklis toreiz grieztos? Kas bija pavisam spējīgs saprast to nelaimi, kas ņauda savās dzelži rokās jaunekļa sirdi? Kā no kuģa nokritis jūrnieks, viņš cīnījās pret šo postu, cīnījās, sauca, bez atbalsts, izsamis un grima. Nebija viņa vairs ticības, ka ir pasaulē sirds skaidrība, nebija viņa vairs cerības, ka šī skaidrība varēs uzvarēt. Bet kur ticības nav un cerības nav, tur paliek tikai izsamišana. Un izsamišanā viņš ķērās pie varas darba, viņš noziedzās tik briesmīgā kārtā, neticēdams, ka viņa mīļotās jaunavas skaidrības spējas pārvārēt kārumnieka glaimu vārdus, necerēdams, ka mazais putniņš atsabināsies neaizskats no Rīgas čūskas. Kur tobrīd bija visi tie, kas tagad viņu nosoda? Kur bija tie, no kuriem viņš būtu varējis mācīties ticību un cerību, paļāvību un uzticību skaidrai sirdī? Bauslību jūs viņam esat mācījuši, draudu vārdus jūs viņam esat teikuši, bet kurš viens vienīgs viņam rādīja, ka ir pasaulē tāds spēks, kas pārvar nešķīstību un ļaunu? Simtiem un tūkstošiem šodien tas ācis ļaužu, vai ir jau viens starp viņiem, kas grūtā izmisuma brīdī nāca pie šī jauneklis spiediņam roku un teica, brāl, tici un cevi, ļaunums neuzvarēs pasauli, lai arī viss tam runātu pretī. Un kā slīkonis pie salmiņu viņš pieķertos pie jūsu vārdiem un saukt jūs par savu glābēju no krēcīgām domām un noziegumam? Bet tad jūs nenācāt, tad jūs minātu kājām cilvēku godu, tad jūs aicinājāt viņu, lai stājas tik rindā, lai brien viņš tos pašus dubļus kā jūs, vai tās nebija jūsu dzērāju dziesmas, kas kalašim jauneklim noziesnieku važus? Vai tās nebija jūsu augstās laimes, kas raka jaunavai nelaika kapu? Un jūs vēl stāvāt te kā tiesneši un liecinieki pret šo nelaimīgo jaunekli. Ceļos jums vajadzētu mesties un skūpstīt viņa augstos dzelžus, lai te beidz sūdzēties par jūsu noziegumu debesību. Uz galvas jums vajadzētu sev bērt šās kapas smiltis un raudāt, kā citkārt Dāvids raudāja, un lūkties, lai šis atvērtais kaps nebrēc vēl skaļāk par jums nekā Ābela asinis, un ar viens sāpīgāki nāca pārmetumi no viņa dvēseles, bet kad viņš beidzot griezās pret to, kuram Dievs licis būt saviem ļaudīm par tēvu un aizbildni un vecāko brāli, un vaisā ar kādu tiesību viņš veris apgrēcībā šos garā nabagus un mazos un nonīkušos, tad neviens nedrīkstēja pacelt acis uz runātāju ne uz rāto. Tikai pats Zandens stāvēja mierīgi ar tām pašām nopietnām sērām uz sēni raudzījās uz Strautmali, it kā tas runāt par briesmīgiem ūdenes plūdiem kaut kur viņa pus jūras, varbūt Ķīnā vai Japānā. Beidzot atskanīja iesveitīšanas vārdi, uzņēma atkal dziesmu, papriekš gan tā apspiest un nedroši, bet tad arvien pilnīgāki un smagās smilti sāka brukt uz šķirstu. Zandans paņēma no dārznieka vainagu un ievēt to kapā, drīz pacelās kapa kopiņa, uzprauda krustu un ļaudis sāka izklīst. Ar vāpiņu sarga pienāca un skubināja uz iešanu. Viņš nokrita uz kapa, raudāja un atkārtoja tos pašus vārdus, tikai mana vaina.
Ļaudis pie kapsētas vārtiem izdalījās, radi devās uz sērunam bērēs, ārvaldsnieki brauca mājās, bet paša pagastu vairums devās uz biedrības namu, kur dziedātāji bezrīkoši savai biedrinai piemiņas mielas, tad zandana naudu nalu zināms. Un iedami viņi slavēja jaunā mācītāja runu, bet strādmalas gruži satrieks devās uz mācītāja muižu.